Restaurācija ir viena no svarīgākajām muzeja darba nozerēm. Es gribētu tieši teikt ar uzsvērumu mākslas muzejos. Mākslas darbi pie mums nonāk visdažādākajās, teiksim, saglabātības pakāpēs. Un, protams, mūsu uzdevums ir, tātad, ja mēs veidojam kolekciju, ja mēs vācam šos mākslas priekšmetus, tas nozīmē, ka mēs strādājam, nu, neteiksim mūžībai, bet nu katrā gadījumā šo jēdzienu mūžība mēs nedrīkstētu aizmirst. Ja? Un muzeja rūpe ir saglabāt, apstrādāt un dažādos veidos atdot sabiedrībai. Restaurātora darbs ir muzejā tā visbiežāk mēdz teikt, ka tā ir tā neredzamā lieta, jo restaurācijas process ir ilgstošs process. Latvijas Nacionālā mākslas muzeja restaurācijas nodaļā strādā 10 restaurātori. Mēs restaurējam gleznes, grafikas, lietišķās mākslas priekšmetus, porcelānu, keramiku. Mums ir arī rāmi restaurātors un viens noformēšanas darba speciālists. Ielūkosimies nedaudz mūsu ikdienā. Mēs gribam, teiksim, lai cilvēks ir vesels. Mēs ārstējam, nu, teiksim, ārstē cilvēku, tad restaurātori ārstē, piemēram, muzejā mums šos mākslas darbus. Mums vajag, lai viņi ir veseli un lai šie mākslas darbi ir veseli no visiem aspektiem. Ja? Un tātad, lai mēs varētu tos cilvēkiem rādīt kā jau veselus, lai atkal šis darbs varētu dzīvot savu tādu suverēnu dzīvi, kāda tas ir pelnījis. Pirmais posms, ar ko restaurātors sāk, tā ir gleznes izpēte. Vispirms ir jākonstatē, kāds ir krāsas slānis, kāda ir šī noturība ar audeklu, kāds ir apakšrāmis, kāda ir paša audekla kvalitāte. Un izvērtēt visus šos kritērijus, restaurātors sastāda restaurācijas uzdevumu. Ka šis uzdevums restaurātoram ir skaidrs, tad notiek restaurācijas padome, kurā šie jautājumi tiek apstiprināti. Padomē piedalās gan paši restaurātori, gan krājuma glabātāji. Pēc darba pabeigšanas darbu atrādu vēlreiz restaurācijas padomē, kur pieņem šo darbu. Un katram darbam ir sava restaurācijas pase. Un tad jau tālāk ir šis tehniskā stāvokļa apraks pirms restaurācijas. Šeit schematiski tiek atzīmēti visi bojājumi, kādi ir. Un šeit jau ir arī aprakstīta metode, ar kādu restaurātors ir strādājis, un ir fotofiksācijas. Es parasti saku tā, nu, kad mēs paņemam gleznu, jebkurai gleznai visbiežāk ir arī sava veida netīruma kārtiņa virsū. Un tad man ir tas teiciens, ka mēs nomazgājam mutīti gleznai. Arī tas ir process, kas ir jādara, krāsas uzmirdz. Mums labāk, mums ir patīkamāk uz to mākslas darbu skatīties. Kaut gan praktiski, teiksim, iejaukšanās darba kaut kādā, nu, teiksim, tālāk jau dziļākā struktūrā vai kas nav notikusi.